Sāksim rakt Taciņu. Ietve, gājai ietve. Pavirzījās nostāk no kokiem. Tāds bija tās izmaiņas. Vai ka viņi te kaut kur raka jābūt. Kur ir raka? Atrast vienu aku un tur otru aku. Tur pēc tam izraks ar rotoru kausu, pilns ar kabeļiem. Pilns ar kabeļiem aiziet turien. Tā viņš tur grozās, darās. Sākam. Reku izdrakām, divas akas. Te reks stūrī ir kabels. Pāris centimetru nav vajadzīga augstuma. Mēs iesim uz to pusi. Dziļums tāds, kaut 50 centimetri. Ja tā ir ietve, nav vairs braucamā daļa. Bišķi seklāks dziļums parasti. Tādu lūk. Taciņa, ietve. Tik resni. Tā arī jāturpina darboties. Mazliet sarežģīti apstākļi ar šito ozolu, jo zari baigi zemē. Bet, kaut kā jau es te tikšu galā, kā vienmēr. Taciņš ir tik tālu. Vajag daudz jāvelk zem tā koka, zem projām. No abām pusēm. Izrakšu. Kur jau es biju aizbraucis, pavilku zem uz to
to pusi. Brauc vēl. Un lūk, tā izskatās ietve. Te reku griežās. To pusi vairāk. Izrakšu šito atlikušo daļu. Grūtākais posms ir garām. Vēl būs problēmas ar smilts pildīšanu. Tad arī būs jāpamokās. Atstāju damperiem par braukāto. Lēzena vieta. Tā, viens posmiņš, pusi taciņa, pusi ietve. Vairāk kā pusi ir izrakti. Te jāatstāja tas ceļš vēl pagaidām. Tā vēl būs šitā pusē aizrot. Reku betons ieliec jau pamatā. Te arī tas tornis stāvēs. Šitā te. Jau vēlāk redzēs iespējams, kā te būs mūsu taciņa. Tā taciņa uznāk uz torņa stūri virsū. Un reku, tas stūrs te bija bedre, ko mēs piepildījām. Tāpēc, ka vajadzēja reku, tas iznāca tas pamats ārā, tagad var ļoti labi redzēt visu. Kāds tas plāns bija viss. Ietvi, kas te vēl jāizrod, kas nāk no šejienes.
asfaltam. Jāraug būs ārā šitie pamati. Aizmirst parādīt, kā izrakām to taciņas vietu, ietas vietu. Tagad svēta betonu, reka, liks atman līdz. Jāsāk raktie šitie te ārā betoni. Citiņos būs dziļi. Nekā tā nav. Nekā traka nav. Metrs. Garumā. Bija pagaidi, es vēl nezinu, kā es to tad stāvēšu, kraušu. izrakti. Viņiem nebija tik traki. Liek šitie lielie vecās torņa pēdas. Viņam bišķi tā melnzem, lai nesamaisās.
Skatās, cik liels tās ir. Viņas pat nekustās vēl. Būs jautri. Kas tur nekustās. Negribās laust šito kausi. Pamatam. Jā, apakšā droši vien pēda būs. Jūtās kā uz māliņu. Tā arī. Kaut kādi pusmetri savu pēdi ir. Redzēt. Neatkārt. Tāds brīnums. Vismaz zināms, kāds viņš liels ir. Tad būs tā smilti, laikam viss smuki nosādāk, beigais bardags būs, ka es sāku šakņāties. No mazos betons būs sakrāvis. Ir visu laiku. Jā. Būs jāķerās pie lielajiem. Būs jau droši vien kaut kāda trēle jāvada. Vai ir jādauz ar āmuru kopā? Nav nejausmas. Nošo uzkalniņu, vecā torņa vieta. Neko redzēt to veco pamatu.
viss atrakts. Jāpamēģina izkustināt. Kausu nē. Kaut kas izkustējās bišķi. Nē. Kaus būs beigts. Otrs skaistuls. Piramīds. Skatās. Reku viss 4 brīnumi. Šitais apakš kaut kādi 2 vairāk, pa 2 metriem bišķi vairāk. Tur apakš metrs, augš 50 centimetri. Tādi monstri. Turēja veco torni. Sākam pildīt smilti ietvē. Sārakt arī kabeļi apgaismojumam. Tā kā viss ir kārtībā pa kājām. Kārtējo reizi atkal maisās kaut kas. Vismaz sarežģītāk mazliet strādāt, lai nav tik vienkārši.
īpaši tas sākumā mazliet augstāk, lai dampers ir iebraukt. Pēc tam norakšu to nost augstumu un iemetīšu te šitanī vietā. Paredzētu. Sāniem iet. Darbojās tālāk. Šādā pat garā. Daļa ietve nobērām, smilti, noblietēt skaisti. Tagad bērsim to daļu. Ko sāk līdzināt otru daļu ietvei. Jau autobus brauc, būtu gatavs jau, varētu viņš iestāties forši. Autobusiem te domāta ir stāvvieta, tur tālāk ar autobusiem stāvvieta, kas iepriekš jau tika izbūvēta. Tāpēc, ka daudz turistu braukā, tur ir Vēncas Rumba, garākais ūdenskritums Eiropā. To jūs varētu redzēt drona video. Tāpēc arī te ir autobusiem stāvvieta paredzēti, jo citur nav, kur viņus nolikt. Kad mums nevarēja apgriezties, viņš tanī iebrauktuvē diezgan sarežģīti, viņi baigi garē. Cel augšā zari būs, ka laidi lejā pēc.
Nezinu, kā tur tiksim garām tai vietai. Tiks līdz turienei, tad izdomās. Ticis jau līdz kokam. Labi, ber ārā. Vienā čupē. Tālāk es nekur nevaru aizbraukt. Tad to pusi. Bērsim no tās puses. Savādāk te variantu nav. Višķiņu te vēl paņemšu, pametīšu, lai vieglāk nav pēc tam strēli gar tiem zariem jāņemās. Iemetīšu smilti. Tad iešu ārā, līdzināšu vajadzīgu augstumu. Sāk līdzināt pēc vajadzīgā augstuma. Ej ārā lēnām uz to galu, no kura mēs sakam. Te jau tuvojās, var dzirdēt. Notiks blietēšana vienlaicīgi un taciņš būs gatavs.